Sveiki! Mani sauc Madikas. Es nāku no Madonas. Esmu aktīvs un zinātkārs, tādēļ bieži uzdodu jautājumus. Ar šādu sveicienu mazajam lasītājam, kurš krāsojot, skaitot, lasot un meklējot atbildes, varēs doties interesantā ceļojumā Madonas vēsturē un arī šodienā, sākas nu pat izdotā izzinošā grāmatiņa pašiem mazākajiem un ģimenēm ar bērniem. Patiesībā bija sajūta, ka man varbūt gribējās to grāmatu palasīt vairāk, nu, kā teikt, bērniem gandrīz izaut no rokām, jo ir daudz lietas, ko es nezinu pati, un forši tas, kad to grāmatu lasīt kopā ar bērniem. Kad nav tā, ka mēs katrs sēžam savā kaktā. Interesanti arī tas, ka mēs, protams, redzam kādas vietas, kur mēs dzīvojam pašas, ielas, kur mēs ejam pašas. Noteikti tā grāmatiņa mums vēl paliks arī kā izzinošanais materiāls tiešām pēc vairākiem gadiem, jo nu, tur ir vēstures materiāls, ka meitenes iemācīsies lasīt. Grāmatas idejas autore ir Madoniete Elīna Krupko, un tā ir viņas pirmā, bet kā uzsver autore, noteikti ne pēdējā grāmata bērniem. Es gribēju tieši uzrunāt bērnu auditoriju. Lai viņi vairāk pievērstos varbūt vēsturei, varbūt arī tai vietai, kurā viņi dzīvo. Bērniem, kas varbūt nemāk vēl lasīt, ja, tad tiem ir attēli un krāsošana. Bet tur ir arī tādi vairāki uzdevumi, kur ir jāpadomā, jāpiedomā. Un es ceru, ka iesaistīsies arī vecāki, jo arī pieaugušam varētu būt interesanti parisināt šos te uzdevumus. Kausa Relīna šogad Madona svin savu 95. dzimšanas dienu, un šī grāmata ir kā vēl viens Madonas muzeja darbinieku sveiciens pilsētai svētkos. Vienam ir grūti kaut ko paveikt bez tādas palīdzības un atbalsta, un liels paldies ir maniem kolēģiem, kas iesaistījās starp savu aizņemtību un daudziem darbiem rediģēt tekstus, pārbaudīt faktus, uzmest aci, lai būtu viss pa smuku. Un kārtīgi, un man ļoti liels prieks, ka Madonas pilsētas pašvaldības kultūras nodaļā bija dzirdīgas ausis un atsaucīgi cilvēki, kas novērtēja to, ka tā būtu arī ļoti lieliska dāvana pilsētas svētkos un piešķīra finansējumu grāmatiņu tapšanā. Izzinošo grāmatu kā sveicienu zinību dienā saņēma katrs Madonas pilsētas pirmklasnieks, taču par patiešām simbolisku cenu to ik viens var iegādāties Madonas turisma informācijas centrā. Mana Madona! Mana Madona! Sandra Zariņelvis, Sāzers, Red TV.